Tatjana Suta, Latvijas mākslas vēstures personība, klasiskā modernisma pārstāvja Romana Sutas un Aleksandras Beļcovas meita. Dzimusi Parīzē, kur vārgajai meitenītei mūki devuši skaistu un stipru vārdu Tatjana. Balerīna, kura puantēs sēdējusi uz galda un lasījusi grāmatas. Mākslas zinātniece, kas pirmā saņēmusi balvu par mūža veikumu vizuālās mākslas attīstībā, 22 gadus strādājusi Latvijas televīzijā, veidojot raidījumus par mākslu. Gandrīz līdz pēdējiem dzīves brīdim uzkrāsojusi sarkanas lūpas, lasījusi leģendāras lekcijas vecāku dzīvoklī. Viņa bija neordināra un talantīga personība. Taņas izcilais nopelns ir tas, ka viņa ienesa ļoti dzīvā, ļoti personiskā, ļoti tīrā un ļoti profesionāli pamatotā veidā priekšstats pa modernās tēlniecības attīstību. Bet kāda viņa bija kā cilvēks? Viņa bija brīnišķīga dāma. Viņai bija visas tās īpašības, kādām tām vajadzēja būt. Viņai bija savas rakstura iezīmes un arī bija daudz tie cilvēki, kur viņas cienīja, kur viņas nu, vēlākos gadus viņiem nekādīgi nevarēja kontaktēties. Tā kā, nu, tas ir, tur ir jāsaprot. Katram cilvēkam, katrai personībai ir savi pagriezieni un savus raksturus, bet viņai bija brīnišķīgs, jo viņa stāstīja un viņa bija vienmēr ļoti laipna, ļoti precīza un ārkārtīgi delikāta. Bet jauniešiem viņa bija, manuprāt, visiem pilnīgi brīnumaini parādīja, tāpēc, ka viņa nepieprasīja zināšanas, viņa deva, un tu viņas uztvēri. Ko no viņas varēja mācīties? Taņai bija tāda brīnišķīga spēja, viņa pirmkārt katru tādu garstāstu iesāka īsi sakot, un tad sekoja, nu, gandrīz uz stundu izvērs stāsts. Un viņa varēja sākt ar, pieņemsim, nu, mākslas kādiem notikumiem, 20. Gados pagājušā gadsimta iziet cauri dekādēm, 80. 90. Pieminēt tagad un atgriezties tādā loģiskā punktā atkal 20. Gados. Viņa bija lieliska stāstniece un jā, nu man gribās domāt, ka es esmu kaut ko iemācījusies arī. Kaut gan viņai bija tik daudz draugu un kolēģu, kaut kāda daļa no viņas privātās dzīves palika citiem cilvēkiem slēpta. Viņa to nevienam nestāstīja. Un to es varu secināt pēc burtnīcām, blociņiem, pierakstiem, ko viņa veidoja brīžos, kad viņai bija grūti. Viņa nebija īpaši laimīga personiskajā dzīvē. Un tajos brīžos viņa rakstīja dzēju, stāstus, pasakas. Tatjana Suta uzcītīgi glabāja savu vecāku veikumu, izveidojot viņu dzīvokli par muzeju un pieņemot lēmumu šo mantojumu novēlēt valstī. Tas mums visiem. Dāvana no Taņas. Eva Heinsberga, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.